Un lūk, kādu vēstuli saņēmām. Latvijā katrā 5. ģimenē ir cukura diabēta slimnieks. Pašlaik portālā Mana balss LV notiek parakstu vākšana par valsts atbalstu cukura diabēta slimniekiem, arī pieaugušajiem, ne tikai bērniem. Mēs ļoti vēlamies izskaidrot pārējai sabiedrībai šo problēmu un arī rast atbildes, kāpēc valsts joprojām neatbalsta mūsdienīgas diabēta uzraudzības metodes. Un šajā problēmā iedziļinājās Sendija Burka. Latvijā bērnu skaits samazinās, bet, diemžēl, saslimstība ar cukura diabētu pieaug. Apmēram 900 bērniem Latvijā vajadzīgas regulāras insulīna injekcijas, bet pateicoties mūsdienu tehnoloģijām, tās vairs nav nepieciešams veikt katru dienu. Mūsu skatītāja Inese Nenišķa kopā ar citām ģimenēm, kurās ir bērni, kas slimo ar 1. tipa cukura diabētu, rosināja jautājumu par insulīna preparātu kompensāciju bērniem arī pēc 18 gadu sasniegšanas, jo šobrīd kompensācijas kārtība ir spēkā tikai pacientiem līdz 18 gadiem. Mikam drīz būs pēc 3 mēnešiem 18 gadi, un mums ir liela vispār neziņa, kas mums pienāks no valsts. Ja runājam vispār par diabēta aprūpi, tad valsts kompensē 100%, protams, ka visus insulīna preparātus, glikozes testrēmeles, kas attiecās uz glikozes kontroli no asintiņām. Tiek kompensēti arī sensori nepārtrauktai glikozes monitorēšanai un insulīna sūkņi un sūkņu piederumi. Šobrīd bērniem pieejamas 2 veidu insulīna ievadīšanas metodes. Konvenciālā, kad cukura līmenis jākontrolē 6 līdz 8 reizes dienā un jāveic 5 vai 6 injekcijas. Vai arī insulīna sūkņu terapija, kad izmantojot īpašus sensorus, katetrus un sūkņus, insulīna deva tiek ievadīta 1 reizi 3 dienās. Tieši šo terapiju izmanto mūsu skatītājs dēls Mikus. Viņš ar diabētu saslima pirms 3 gadiem. Es biju aizgājis uz kafejnīcu ar draudzeni, un man visu laiku nenormāli gribējās dzert. Jā, un es sapratu, ka kaut kas nav kārtībā. Aizbraucu pie vecmammas, viņai ģimenes ārsts iedūru pirkstā, un tad sapratām, ka ir jābrauc uz Rīgu. Sākumā ģimenei bija šoks, bet laika gaitā viņi iemācījās ar šo situāciju tikt galā un tagad ļoti veiksmīgi lieto jaunākās paudzes insulīnu sūkņu terapiju. Kā tas strādā? Zemādā atrodas neliels katetriņš, kas tiek piestiprināts ar leikoplastu pie ādas. Un tā tad ir 2 varianti. Vai nu ar šo katetriņu tiek savienots ar insulīnu sūknīti, kurā atrodas insulīna rezervārs. Un tātad šādā veidā insulīns tiek ievadīts zemādā nepārtraukti pēc programmas, ko tātad ārsts ieprogrammē šajā sūknītī. Tas dod iespēju koriģēt insulīna devu atbilstoši apēsto ugļhidrātu daudzumam, esošajam cukura līmenim un rēķinot arī bērna plānotās fiziskās aktivitātes. Tā tiek nodrošināta daudz labāka dzīves kvalitāte. Ir arī otra veida insulīna sūknītes, kur nav savienojumi ar katetri, bet tātad ir insulīna rezervārs, kas ir šādā nelielā kastītē, kas tiek savienots ar tātad šo ierīcīti, un tātad ir principā pie ādas ir tātad šāda neliela kastīte, kas arī caur mazu adatiņu ievada insulīnu zemādā. Pirmo mēnesi, kad mums nebija to sensoru, es katru nakti 3 naktī liku modinātāju un modināju viņu, lai viņš iedurtu pirkstā, redzētu, cik viņam ir cukurs, jo 3 ir naktī tā stunda, kad krīt cukurs. Un kādēļ arī nepamosties, ja nav to sensoru. Vidēji 35% no visiem 1. tipa cukura diabēta pacientiem bērniem saņem insulīnu sūkņu terapiju, pārējie saņem konvenciālo terapiju, jo ne visi bērni un vecāki ir līdzestīgi, nevēlas apgūt tehnoloģijas vai arī negrib, ka kāda ierīce atgādina: man ir diabēts. Mikum insulīnu sūkņu terapija palīdz dzīvot pilnvērtīgu dzīvi, mācīties, sportot un atpūsties. Man tiek apmaksāti līdz 18 gadiem sensori. Tie man ļoti palīdz. Viņi sportā ļoti palīdz. Tā kā man nevajag durt pirkstos.
vienkārši atveru telefonu, es redzu to cukuru. Tomēr jautājums par to, ko no nākamā gada tieši kompensēs un ko nē, ir aktuāls, jo sensori un sūkņi insulīna monitorēšanā un padevē darbojas vienā sistēmā. Mums ir ziņas no Nacionālā veselības dienesta, ka no 2024. gada 1. janvāra insulīna sūkņu piedarumi tiks kompensēti jauniešiem no 18 līdz 24 gadu vecumam. Mums ir svarīgi, tiešām svarīgi, vai būs līdz tiem 24 gadiem atmaksāti tie sensori vai tikai sūkņi. Nacionālais veselības dienests mums sniedz šādu informāciju. Kompensācijas kārtībā izmaiņu nav, taču palielinātu pacientu, kuri var saņemt pakalpojumu vecuma robeža. Pakalpojumu varēs turpināt saņemt arī pēc pilngadības sasniegšanas līdz 24 gadu vecumam. Svarīgi pieminēt, ka tas attiecas uz pacientiem, kuriem jau ir šis pakalpojums līdz 18 gadu sasniegšanai. Sensors bērniem līdz 18 gadu vecumam nodrošina Bērnu Kliniskās Universitātes slimnīca, tāpat kā iepriekš sūkņus. No atbildes izriet, ka sūkņus kompensēs, bet sensors ne. Ja sensori jāiegādājas pašiem, tad mēnesī tas izmaksās vairāk nekā 100 eiro. Un ja jaunietis saslimst ar diabētu 19 gados, tad viņam kompensācija vispār nepienāksies. Ļoti svarīgi jau diabētu ir kontrolēt, un arī šie sensori būtu ļoti nepieciešami arī jauniešiem, jo kas tad mainās pēc 18, būtībā nekas. Bērns vēl joprojām turpina skolā mācīties lielākā daļa. Lielākā daļa šo jauniešu mācās, paši nepelna. Līdz ar to ir ļoti būtiski, lai būtu pēc iespējas labāk nodrošināt diabēta kompensāciju. Mikus pēc skolas beigšanas vēlas mācīties Rīgas Stradiņu universitātē, lai kļūtu par ģimenes ārstu, tāpat kā vecmāmiņa, un, protams, turpinās sportot. Es gribētu ieteikt citiem, lai viņi atrod sevī dzirksteli, un viņi atradīs savu dzirksteli, motivāciju. Viss aizies. Labi, vajadzētu palasīt internetā arī, cik tur vajadzētu uzēst pirms katras sportošanas. Mikus gadījumā diabēts ir kompensēts. Viņš sporto un gūst uzvaras, uzturas svaigā gaisā un, var teikt, ir paraugu pacients. Es gribētu tiešām pateikt, ka es ar Miku ļoti, ļoti lepojos, jo Mikus mums uz daudzām lietām ir izmainījis skatījumu un arī uz dzīvi. Jo manuprāt, mēs arī apzināmies pieaugušie, cik tā ir nopietna slimība, un viņš arī apzinās to, bet viņš ar tādu vieglumu iet, ka mums arī vecākiem ir daudz vieglāk, un tāpat arī brālim un māsai. Es gribu, lai Mikam dzīvē viss izdodās, un es zinu, ka ar viņa raksturu viņam arī viss izdosies. Lai arī pozitīvā ziņa ir tā, ka kompensācijas laiks bērniem tiek pagarināts līdz 24 gadiem, netik pozitīvi ir tas, ka kompensācija nebūs pilnīga. Sendija Burka, Mikola Bastanžijos, 4. studija.